Labdien, Radio 1 klausītāji, basketbola fani un basketbola kluba Jēkabpils līdzjutēji. Aizritējis atkal ir kārtējā nedēļa un jūs sveicina atkal kārtējais raidījums Bumba grozā. Aizvadītajā nedēļā basketbola klubam Jēkabpils ir bijušas divas spēles un arī divas uzvaras, pieveikta gan Valmiera, gan arī Saldus. Un šodien pie mums studijā ciemos ir basketbola kluba Jēkabpils galvenais treneris Edmunds Valeko. Labdien, Edmund! Labdien! Un mūsu komandas jaunpienācējs Rihards Kuksiks. Sveiks! Sveiki! Jā, kā jau teicu, pagājušajā nedēļā mums ir bijušas divas uzvaras, un tāpēc šodien ar mūsu studijas viesiem varam parunāties visnotaļ pozitīvā gaisotnē. Un tātad trešdien tepat mājās sporta namā pieveikta Valmieras komanda. Edmunda, pastāsti lūdzu, kas varbūt bija tās galvenās lietas, izšķirošās lietas, kas palīdzēja komandai tikai, uzvarēt Valmieru. Tikai tagad pozitīvi jārunā. Man liekas, katru reizi pozitīvi jārunā. Nu, pirmkārt jau tas, kad jau kaut kādu laiku mēs esam trenējušies kopā, jūtam un sniegums uzlabojās, un katrs zina savu lomu komandā vairāk vai mazāk. Jā. Tiecamies uz ideālu un to spēli puiši labi izspēlēja. Plānu paša deva bija ļoti laba un nebija ne kāpuma, ne krituma. Nu, pretinieku komandai Valmierai šis sezonas sākums varbūt nav izdevies tik veiksmīgs. Viņiem tikai 3 uzvaras un 9 zaudējumi. Varbūt jums ir kāds viedoklis, kāpēc tik slikti viņiem šobrīd iet? Nu, protams, ka tā ir ļoti labs sniegumu rādīja sezonas sākumā. Noteikti izsita no līdzsvara komandu. Vītola trauma, tas ir jebkur komanda, jā, viņš bija līderis, viņš to komandu, teiksim, saturēja, tad atkal izmaiņas, ārzemnieki izmaiņas, un tas viss nav viegli, nepriekš treneri, nepriekš komandas, jā, un, teiksim, kāda komanda, kāds treneris ātrāk adaptējās tajā situācijā, kāds lēnāk, nu, nebūtu Valmieras sastāvs, nav peļams, jā, ļoti labs sastāvs, bet... Pagaidām rezultāti nav, es domāju, ka viņi, un tas sniegums arī nav nemaz tik slikts. Tā kā, nu, bet tās ir viņa problēmas, jā, teiks. Šajā spēlē rezultatīvākie bija Mārtiņš Kravčenko un Pāvels Veselovs, un runājot par Mārtiņu, atceroties sezonu sākumu, viņam tā kā tika dota mazliet uzticība avansā. Nu, pēdējā laikā liekas, ka varbūt šeit tad parādās atkal viņa kaut kādas snaipera dotības, un viņš sametos punktus. Kā jūs vērtējat viņa sniegumu šobrīd un viņa izaugsmi? Šajā sezonā? Es negribētu vērtēt nevienu individuālu, tāpēc, ka mums ir komanda. Un katra spēlētāja pienesums individuālā attiecīgā spēlē ir atsevišķa, un arī pretiniekiem tas ir grūtāk, tāpēc, ka vien dienu, teiksim, izšauj viens, otru dienu izšauj otrs. Tā kā es sākumā teicu, katrs apzinās un katrs tiecās spēlēt to labāko, cik nu viņam dotajā spēlē ir laiks, jā, un vienā spēlē viens labākais, bet uzvar komandu zaudē treneris. Rihard, tu arī piedalījies šajā spēlē un jau kādu laiku spēlē pie mums basketbola klubā Jēkabpils un arī diezgan nemainīgi uzrādi labu sniegumu, esi viens no rezultatīvākajiem. Kā pats vērtē šobrīd, kā esi iejūties, kā jūties laukumā kopā ar jaunajiem kolēģiem? Nu, es ar katru spēli, domāju, nedaudz progresē, bet nu, vēl joprojām ir daudz, kur pielikt un kļūt labākam. Un tieši saprast komandas biedru, kuram labāk iedot, kurš ko labāk dara, bet galvenais ir uzvarēt priekš manis, un es daru visu to, lai komandu uzvarētu. Pagājušajā nedēļā svētdienu spēle pret basketbola klubu Saldus. Tev bija kopumā 14 punkti, un tai skaita arī lieliska precizitāte, 4 no 5 divpunktniekiem un 2 no 2 tālmetieniem. Rezultāts uz tabla 89-58, tātad basketbola klubam Jēkabpils 31 punkts plusā. Pēc punktiem šķiet, ka bija viegla spēle, bet kā tev pašam likās? Nu, sākumā bija sīvāk, bet nu, pēc tam mēs paņēmām spēli savos grožos, es nezinu, un...
Beigās kontrolējām spēli, spēles beigām izspēlējām pareizes metienus aizsardzībā, savācām bumbas un galvenais, ka jau pārliecinoši uzvaru. Man liekas, tā bija pirmā, kā man esmu bijis. Te pārējās bija tādas, varbūt bišķiņ raustīgākas, bet nu, šitā bija pirmā tāda riktīgi pārliecinoša. Mm-hmm. Un jā, šajā spēlē es no savas puses, Jedmunds varbūt ne, es no savas puses arī gribētu atzīmēt, ka Artūram Dušelim 17 punkti arī no malas liekas, ka ļoti labs sniegums un ka viņš tādos izšķirīgos brīžos var kaut kā varbūt laust spēles gaitu vai izdarīt kaut kādas tādas labas lietas, Edmund, varbūt tomēr. Ne, tas ir tas, ko es teicu, komanda. Ja? Un katrā spēlē, es jau teicu simtiem reižu, kad mēs neesam roboti. Mēs nogurstam, jā, un attiecīgā es zināju, ka es jūtu, ka Artūrs raujās spēlē un viņš, teiksim, jā, vakardienas spēlē izmantoja pa 100%. Tas, vai viņš spēlēs tālāk, tas atkal ir no spēles uz spēli, to nevar neviens pateikt, bet jo vairāk būs tā, ka mēs varam nosacīt, jā, nosacīt savus līderus, pietaupīt un atpūtināt kaut kur un, teiksim, tie, kas mazāk dabū laiku spēlēt tādās spēlēs, kur ir punkts punktā, jā, jo spēlē, ja iet viņa līdzīgu spēli, izmantot vairāk pa 10 spēlētājiem ir ļoti grūti. Tā kā šī situācija parādīja, jā, tas pats Edgars arī ļoti labi iegāja, jā, tas, ka viņš tur neiemet savus metienus, bet parādīja to, ka viņiem ir ļoti liela vēlēšanās. Manuprāt, arī tāda, nu, var teikt, pozitīva iezīme ir arī, kā komanda var uzvarēt bez kapteiņa Rināla Sirsniņa, kurš tomēr ir viens no līderiem un kurš māk tā kā uzspiest to savu spēles ritmu un tādu pacietību ieviest savos komandas biedros un gaidīsim Rinaldu atpakaļ, jo tuvojas atkal nākamās spēles un jā, šajā nedēļā abas spēles basketbola klubam Jēkabpils ir izbraukumā. Baltijas basketbola līgā trešdien 10. decembrī tātad pulksteni 7:00 vakarā būs spēle Igaunijā un basketbola klubs Jēkabpils cīnīsies ar Valgas Maksas Moricas komandu un atkal tiksies ar mūsu izbijušo Lūsi Juriju Aleksejevu. Kā gatavojoties šai spēlē? Iepriekš uzvarējām Valgas komandu. Kā gatavojamies? Mēs tikai nesen beidzām iepriekšējo spēli, jā, un gatavošanās sāksies šovakar, jā, un mēs neceļam liels plāns, kas būs pēc nedēļas, kas būs, ar ko mums sestdien jāspēlē. Mēs gatavojamies nākamajai spēlē, jā. Un vakarā sāksim gatavoties, pretinieks ir zināms. Viss būs kārtībā. Protams. Tātad un otra, šīs nedēļas spēle būs sestdien Jūrmalā Taurinītī un tā būs Latvijas basketbola līgā. Sākums būs pulksten 5:00 vakarā un tā būs, šī spēle būs pret basketbola klubu Jūrmala Fēniks. Spēles tiešraidi nodrošinās arī Bestfors Sport TV. Runājot par Jūrmalu, viņam arī lielisks šīs sezonas sākums. 9 uzvaras, 3 zaudējumi, tabulē 4. vieta. Jā, mums basketbola klubam Jēkabpils šobrīd esam 5. vietā. Ir izskanējis tāds viedoklis, ka šobrīd tas LBL turnīra sešnieks ir tāds diezgan stabils un diezin vai kaut kas varētu būtiski mainīties līdz play-offiem. Edmund, kāds ir jūsu viedoklis, vai tomēr kāda no šobrīdais svītras esošajām komandām varētu tomēr iekļūt play-offos? Es varbūt atgādināšu, ka šobrīdais svītras ir Jelgava, Valmiera, Saldus un Latvijas universitāte. Es domāju, ka nekas nav beidzies, tikai trešdaļa nospēlēt un tā turnīra tabula arī viņa neatspoguļo pa lielam to. Tāpēc, kad viena komanda ir spēlējis vairāk ar apakšgalu, viena ar augšgalu un te nevar, ja tas ietu kā aplis, ja, kur katrs spēlē, tad varētu tos spēku samēru, bet dotajā situācijā grūti pateikt. Es domāju, ka pa lielam jau, nu, pēc spēku samēriem, ja uz papīru, ja, bet uz papīru mēs nerunājam. Čempionāts ir interesants, es domāju, ka būs tā patās kāpuma krituma un es domāju, tā pati VF komanda un Ventspils nebūtu nav garantējusi tās pirmās divas vietas. Un kura no tām, kas šobrīd ir aiz svītras, varētu mūs pārsteigt? Jelgava?
Valmieram. Nu, Jelgava un Valmiera, tās ir pirmās pretendentes, protams, kā nu viņiem tas izdosies, tas jau ir viņa jautājums. Labi, paldies, puiši, šobrīd par atbildēm dosimies nelielā muzikālajā pauzē un pēc tam, kā jau ierasts raidījumu otro daļu, vairāk veltīsim mūsu jaunpienācējiem, un šodien tas ir Rihards Kuksiks. Tiksimies pēc neliela brītiņa. Atgriežamies ēterā. Atgādināšu, ka jūs klausāties raidījumu Bumba grozā, un šīs dienas viesi mums ir basketbola kluba Jēkabpils galvenais treneris Edmunds Valēko un basketbolists Rihards Kuksiks. Rihard, kā jau teicu, šajā raidījuma daļā vairāk pievērsīsimies tev, un iesākumā pastāsti lūdzu vairāk par savu basketbolista karjeru no tās pašiem pirmsākumiem. Nu, es sāku Rīgā, bija tāda skola, Valters skola. Spēlēju Latvijā līdz 16 gadiem, tad pēc 16 gadiem aizbraucu uz Ameriku, biju vidusskolā. 3 gadus Floridā, un pēc tam aizbraucu uz Arizonu uz 4 gadiem. Tad pārstāvēju visas Latvijas izlases. Pēc tam aizbraucu uz Valenciju vienu gadu nospēlēju. Pēc tam, kur es tālāk biju, jāpadomā. Pēc tam es aizbraucu uz San Sebastiana ACB līgu, tur arī komandā neuzturējos, bet sākums bija labs, un tad man bišķī, man liekas, nelaidz spēlēt vispār, un tad man tas nebija aktuāli, tad es aizbraucu prom, un pēc tam aizbraucu uz Buģiveļņiku Kijevā, un tad nokļuvu, tad dabūju traumas ar Latvijas izlases, un tad nokļuvu VFA, un tad atkal dabūju traumas, un tagad es esmu nokļuvis uz Jēkabpilī. Kāpēc pieņēmi tādu diezgan nopietnu lēmumu braukt uz Ameriku? Tomēr tāds vecums, 16 gadi, doties prom no mājām. Mums 16 gadu vecumā jau Latvijā jaunatnes līgā bija tā, nebija baigi interesants. Bija spēlēt 2-3 gadu vecākiem. Man bija 10 čempionu titulu jaunatnes līgās, un tad bija izvēle vai braukt tur uz Grieķiju, kādu ilgo līgumu palikt Latvijā. Vai uz Ameriku? Es pamēģināju Ameriku, kaut kā tā. Un kā bija iesākumā? Grūti bija, es jau angliski nezināju neko. Man bija amerikāņi, afrikāņi ir latviski. Melnādainie? Melnādainie, jā, kur runā ātri, un es neko nesapratu, un viņi amerikāņi futbolu spēlē. Mēs viņiem vienkārši sakojam, bet kad sākās basketbols, tad viss dzīve kļūda daudz vieglāk. Tad es arī sāku lēnām saprast angļu valodu un tā kaut kā uz priekšu. Kāpēc atgriezies Eiropā? Tāpēc, ka netika NBA. Un tas arī bija tas galvenais. Gribēju spēlēt basketbolu turpināt. Un ir jau bija jau kaut kādas iespējas arī palikt tur, spēlēt kaut kādā D-līgā, bet es uzskatīju, ka tā dēlīga tāds, tur grūti kaut ko izsisties, kaut kur tālāk. Un kāds ir tavs, tavuprāt, līdzinējais labākais sasniegums? Grūti pateikt. Ukrainas čempioni? Noteikti, ka čempionu tituls man visvairāk atmiņā ir Ukrainā, ka mēs vinējām. Un arī, ka mēs tikām Ulipkausā četrniekā. Un tas bija, laikam, Ukrainas lielākais sasniegums līdz šim Eirokausos, un tas bija diezgan forši. Mūsu laikos mēs finālā spēlējām. Ulipkausā? Tad bija FIBA Eirolīga. Nu, mums teica, ka tas ir lielākais sasniegums. Kādā no iepriekšējām intervijām esi teicis, ka kopš 15 gadu vecuma tie nav bijušas brīvas vasaras. Šī vasara tev beidzot bija brīva. Kā tu to pavadīji un ko tu darīji šajā vasarā? Rehabilitācija. Visu laiku rehabilitācija, pēc ka bija trauma, lūzums. Tad bija ļoti grūti to visu izdarīt. Man bija 3 treniņu dienā un bija diezgan
grūti, bet nu, es esmu tas ļoti laimīgs, kas tam izgāja cauri īstenībā. Tas kaut ko man pamainīja, kā es tad dzīvoju turpmāk. Un, principā viss, ko es darīju vasarā, bija domāju, kā ātrāk tiktu skājā. Jā, tā kā nekāda tāda laiska atpūta tev nesanāca šos. Neko nedarīju praktiski. Noteikti paspēji ielgoties pēc basketbola, vai ne? Noteikti, jā. Es gāju Rīgā grūti, kaut kur tik dzālē ir, un es gāju visur, kur vien varēju, spēlēju ar visādiem līmeņu spēlētājiem. Galvenais uzskriet bija, un mēģināju katru dienu kaut kur atrast. Tās bija 11. Vakarā zāle, 11. No rīta, vai kur vienalga gāju, un galvenais bija paturēt to basketbolu bumbrokās līdz brīdim, kad es arī nokļuvu šeit Jēkabpilī. Šajā sezonas sākumā jūti, kad varbūt ir lielāka deksme spēlēt atkal nekā varbūt iepriekšējās sezonās? Bija tā, ka nedaudz tā, ka tas līmenis ir uzreiz saprotam augstāks, un bija tā, ka es pārāk daudz domāju, un man vajadzēja vienkārši tā kā relaksēties un vienkārši darīt, ko es daru un visu. Bet nu, bija grūti sākumā uzsākt. Jā, un tagad jautājums, kas interesē arī nu, visus mūsu basketbola fanus jau no brīža, kopš tu esi pievienojies basketbola klubam Jēkabpils. Kādi ir tavi tālākie plāni? Cik tu ilgi varētu pie mums uzkavēties? Pagaidām es esmu Jēkabpils lūsis, un man pagaidām plāna nekāda nav. Un, es esmu šeit, spēlēju, gribu vinēt, cik pēc vairāk spēles, un nākotnē grūti kaut ko pateikt, kas notiks. Bet tādā ilgtermiņā skatoties, tu tik daudzās vietās esi bijis, vai ir tā, ka tu gribētu kādā no tām atgriezties, vai tomēr gribētu kādā jaunā vietā spēlēt? Nu, runājot par ārzemēm, piemēram, par Eiropas kādu klubu, vai? Es noteikti gribu spēlēt augstākajā līmenī, bet nu, līdz tam man vēl vajag spēlēt un atgūt spēles ritmu, pārliecību un tā. Un es uzskatu, ka šī Jēkabpils ir perfekta vieta priekš manīm, kā arī man, no manis Jēkabpils var, es nezinu, dabūt palīdzību uzvarēt spēles. Tā kā mums tā kā ir tāda komunikācija, bet sadarbība un kaut kā tā. Mm-hmm. Tagad varbūt ķersimies klāt pie fanu iesūtītajiem jautājumiem. Mums fani iesūtījuši arī vairākus interesantus jautājumus, un Ainārs jautā, ir jauna komanda, jauns treneris, vai Jēkabpilī tev, Rihārdi, uzdevumi laukumā atšķirās no tiem, kas tev ir bijis iepriekš citās komandās? Grūti teikt, es vienkārši, nu, te ir vairāk, man ir iespējas dots, un UEFA man arī bija it kā jābūt līderiem un tā, bet man teiksim, tagad patīk šeit būt, tāpēc, ka mēs spēlējam daudz spēles, un man loma ir palīdzēt komandai uzvarēt, un es jūtu, ka es to varu izdarīt. Mm-hmm, paldies. Ainārs arī jautā, viņš saka, ka Rihārds tiek saukts par snaiperi, un viņš jautā, ja viņš atvestu savu dēlu pie tevis, Rihārd, mācīties, vai tas būtu iespējams, un ja jā, tad cik ilgā laikā dēls varētu sasniegt tādu pašu precizitāti, kā ir tev metienos? tas ir liels darbs, jāiegulda. Protams, var atvest, tas var iemācīt varbūt pamats vai kaut kā tā, bet galvenais jau ir mest cik vien iespējams daudz metienus, un tā tikai tu var kļūt labāks, nu tieši mešanā. Bet, nu es nezinu, es kādreiz metu, kad es biju Amerikā 1000 metienus dienā iemest. Un, nu, tikai tā, man liekas, var to metienu dabūt. Tas jau nav tā, ka tu piedzimst un tu vari mest. Tas jau tikai darbu tu to iegūst. Nu, es ceru, ka mums jaunie basketbolisti klausītāji nenobijās šobrīd, bet tikai saņēma varbūt kaut kādu tādu kā ierosinājumu vēl vairāk strādāt un censties. Vēl Ainārs jautā, kādu reizi pirms 30 gadiem un vēl agrāk soda metienu trajektorija, viņš raksta, ka ir bijusi augstāka, bet tagad met vairāk tā kā horizontāli, drīzāk met bumbu, nevis grūžu, vai tā ir un kāpēc tas tā ir mainījies?
Grūti pateikt, es nezinu, es to trajektoriju īstā neievēroju. Ne, nu, ir spēlētāji, kas nevar plec, kas kačājās pārāk daudz, jā, tie varbūt taisni met, bet metēja it kā met tā, lai būtu iekšā kaut kā. Ar trajektoriju pietiekam, nevis augstāk. Bumba viens negrūž. Met, jā. Tā, un Ainārs vēl jautā, kāpēc Rihards neiesaka komandas biedriem lietot ceļa sargus, kādi ir pašam? Es gan nezinu, kur Ainārs ņem šādu informāciju, bet tāds jautājums ir iesūtīts. Es domāju, ka man tas ir vajadzīgs, tāpēc, ka man ceļi jāaizsargā tagad. Es dabūju traumas uz ceļiem, un tad es gribu viņus aizsargāt, bet komandas biedriem, es nezinu, katram jau ir savs. Ko viņi grib vilk, ko negrib, varbūt viņiem tas nav vērti, bet es negribu ieteikt, kā viņi spēlē visu savu dzīvi, lai arī spēlē. Paldies, Rihard. Arī Edgars ir atsūtījis jautājumu, un viņš jautā, tā kā esi spēlējis dažādās valstīs un komandās, kā tev patīk un kā izceļās basketbola kluba Jēkabpils fani uz pārējo komandu fanu fona? Ir skaļi. Man patīk tas, ka viņi vienmēr atnāk pēc spēlēm un sasveicinās. Tas tā kā parāda, ka viņiem patīk, ko mēs darām, un mums patīk, ka viņiem patīk kaut kā tā. Bet nu vienīgais tas, ka varbūt tā zāle mazāk, kur es pirms tam esmu spēlējis. Un tas arī lielākā atšķirība. Mums parasti raidījumā ir tā, ka no iesūtītajiem jautājumiem viesis šodien tu izvēlās vienu, kurš tev patika visvairāk, un tad tā jautājuma autoram mēs tā kā uzdāvinām basketbola klubu Jēkabpils suvenīru, kas šodien ir krūzīte. Tā kā kurš jautājums tev vairāk patika? Nu, es interesākais biju pa trajektoriju. Skaidrs, tātad Ainārā apsveicam. Tu jau ne pirmo reizi esi laimējis šo basketbola klubu Jēkabpils suvenīru. Noteikti ar tevi sazināsimies un droši vien kādā no tuvākajām mājas spēlēm arī nodosim šo balvu. Tā, paldies, Rihard, par atbildēm. Nākam pirmdien pie mums raidījumā Bumba grozā neviesosies viskāds no basketbola kluba Jēkabpils, bet gan ciemos nāks Austrum Latvijas jaunatnes sporta kluba pārstāvji. Un tas viss nenotiek tāpat vien. Mums šobrīd, laika periodā no 8. līdz pat 20. decembrim, Austrum Latvijas jaunatnes sporta klubs sadarbībā ar Jēkabpils pilsētas pašvaldību un arī basketbola klubu Jēkabpils organizē sporta, izglītojošos un labdarības pasākumus ar mērķi izglītot jaunatni par fizisko aktivitāšu nozīmi veselīga dzīvesveida ievērošanā. Lūk, kāds ir projekts, lūk, kādi pasākumi un jāatzīm arī, ko šo projektu atbalsta Latvijas dzelzceļš. Un sīkāk pastāstot par šiem pasākumiem, tātad jau rītdien 9. decembrī pulksten 2:40 Jēkabpils ģimnāzijas telpās norisināsies pirmais lekciju cikls par šādām tēmām. Fizisko aktivitāšu nozīme veselīga dzīvesveida ievērošanā un traumatisma mazināšanas iespējas jaunatnes sportā. Un šīs divas lekcijas vadīs basketbola kluba Jēkabpils pārstāvi, tātad treneris Rudolfs Rozītis un fizioterapeite Ance Zariņa. Tālāk no 15. decembra līdz pat 20. decembrim Jēkabpils sporta namā notiks nometne Austrum Latvijas jaunatnes sporta kluba audzēkņiem un arī kandidātniem. Un nometnes kulminācija būs 18. decembrī pulksten 22:00, kad notiks basketbola nakts turnīrs Ziemassvētku lūsis 2014. Vairāk par šiem visiem pasākumiem un vairāk arī par to, kā pieteikties šim nakts turnīram basketbolā, varat noteikti informāciju meklēt mājaslapā bkjēkabpils.lv, kā arī noteikti sekojiet klubām sociālajos tīklos. Klubs aktīvi darbojās gan Facebookā, gan draugiem.lv, gan arī Twitter.com. Tur jūs noteikti atradīsiet visu nepieciešamo informāciju. Un tātad uz nakts turnīru tiec aicināts piedalīties arī tu klausītāji, lai sportiskā garā aizvadītu pirms svētku dienas. Lūk šāda informācija. Es ceru, ka tā sasniegs dzirdīgas ausis un ka mums Jēkabpilī atkal notiks kāds interesants un jautrs un sportisks pasākums. Un es ceru, un arī tā noteikti būs, ka viss ļoti labi izdosies.
Tas arī šajā redījumā būs viss. Paldies, puiši, ka jūs atnācāt. Lai jums klausītāji jauks un gaišs svētku gaidīšanas laiks, lai mūsu basketbola klubam veicās šīs nedēļas spēlēs. Paldies, ka klausījāties un tiksimies jau nākam pirmdien. Visu labu!